Par eksperimentālo kino DV kino, kas bieži vien iziet ārpus kinoteātra telpām un tiecas pārvarēt un mainīt tradicionālās kino skatīšanas paradumus. Eksperimentālā kino festivāla procesa viens no galvenajiem instrumentiem ir šis 16 mm jaukais projektors. Līdzās kino programmai festivāls piedāvās Process Expanded jeb kino performances, kurās piedalīsies gan vietējie, gan ārvalstu kino mākslinieki, kuri ar kino projektoru strādā kā ar instrumentu. Kino attēls bieži vien tiek veidots kino performances laikā. Tāpat tās arī tiek izmantot dažādi optiski objekti un objekti, kas aizklāja projicējumu staru, veidojot dažādas gaismas spēles, kas ļauj attēlam iziet ārpus ekrāna. Festivāla programmā būs unikāla iespēja vērot pirmo analogo filmu Baltijā, kas filmēt uz 16 mm kinolentes, bet tiks projicēta stereoskopiski, un skatītājiem tā būs jāvēro ar 3D brillēm. Kopā festivāls piedāvās 4 kino programmas. Mums būs kino programma Atrasts attēls, tās ir filmas, kuras veidotas no jau esošiem iepriekš filmētiem kino materiāliem, kā arī no arhīvu materiāliem. Tāpat mums būs struktūrāls un kino programma, kura pievēršas kinofilmas struktūrai, gan narratīvas struktūrai, gan pašai kinofilmas materialitātei. Tāpat mums būs arī Baltijas kino programma, kurā būs redzams eksperimentāls filmas no Baltijas reģiona. Starptautiskais eksperimentālā kino festivāls process Rīgā norisināsies no 22. Līdz 25. Martam. Rīga Gaigala, Pēters Barkēvičs, Latvijas televīzija.